Sveicināti! Bērnu slimnīcas raidierakstā Vesela pasaule. Katru mēnesi raidierakstā runāsim par kādu aktuālu tēmu, kas saistīta ar bērnu un pusauģu veselību. Mūsu studijā vienmēr būs bērnu slimnīcas speciālisti un viesi, kuri gatavi atbildēt gan uz vienkāršiem, gan sarežģītiem jautājumiem, ko uzdos raidieraksta vadītāji, kas savā dzīvē, ģimenē vai draugu lokā saskārušies ar konkrēto slimību vai traucējumu. Šodien mūsu raidieraksta tēma ir epilepsija. Mani sauc Benita Paula Ripa. Man pirmā epilepsijas lēkme sākās pirms 12 gadiem, kad nonāca arī bērnu slimnīcā. 10. aprīlī tika atklāta bērnu slimnīcas epilepsijas un miega medicīnas centrs, jaunā telpas, kas ļāva palielināt izmeklējumu veikšanu, apjomu un kvalitāti arī. Un pie centra ieejas ir redzama arī mana izstāde – epilepsija, ticība sev. Mani sarunas biedri šodien ir Jurģis Strautmanis, bērnu neirologs, bērnu slimnīcas epilepsijas un miega centra vadītājs. Sveiki! Sveiki! Un Basels Jakobs Vagbe, bērnu neiroķirurgs. Sveiki! Sveiki! Abi ārsti kopīgiem spēkiem, kā arī ar citiem kolēģiem, ir ieviesuši vairākas Latvijā jaunas epilepsijas ķirurģijas un izmeklēšanas metodas, turklāt panākuši, ka lielākā daļa no tām ir arī valsts apmaksāti pakalpojumi. Turklāt jau arī tagad valsts apmaksāta epilepsijas ķirurģijas ārstēšanas pakalpojumu un miega izmeklējumu bērnu slimnīcā notiek arī pieaugušiem, kur arī es pirms gada saņēmu savu VNS implanta operāciju par valsts budžetu. Mans pirmais jautājums būs Jurģim. Kāpēc par epilepsiju lielākoties runāja kā par epilepsiju, kas sākas bērnībā? Un vai tā ir taisnība, ka tā var tikai sākties bērnībā? Taisnība tā, ka lielākā daļa epilepsija sākas bērnībā, bet ne visas var sākties arī pieaugušo vecumā. Plus bērni var izaugt par pieaugušiem un epilepsija var saglabāties pieaugušo vecumā. Bet droši vien, ka varbūt no manas puses gribētu iesākt ar to, ka epilepsija ir daudz biežāka nekā mēs domājam, nekā mums liekas. No epilepsijas cieši apmēram 1% no cilvēkiem, tātad katrs 100. Latvijā. Un epilepsija nenozīmē to, ka cilvēks ir tik nespējīgs, ka dzīvo kaut kur nošķirtībā, noslēgtībā. Ar epilepsiju var saskarties arī jauni, skaisti, talantīgi cilvēki. Un mēs katrs zinām kādu epilepsijas cilvēku. Iespējams, ka mēs nezinām, ka viņam ir epilepsija. Epilepsija nav populāra slimība, parasti ir cilvēki ar to kā ar karogu neiet, un tāpēc liels paldies ir tev, ka tu esi uzņēmusies tādu kā epilepsijas vēstneša lomu, lai mēs varam arī runāt par šīm svarīgajām lietām. Bet, atgriežoties pie jautājuma, ja bērnu neirologs nevar izvairīties savā darba mūžā no epilepsijas, jābūt arī par epileptologu. Tad pieaugušo neiroloģijā ir daudz citas, daudz biežākas problēmas, un ne katrs ir specializējies epilepsijā pieaugušo neirologs. Tā kā lielā mērā tas ir tikai loģiski, ja bērnu slimnīca ir tāds tā kā kompetences centrs vispār epileptoloģijā. Tad arī saistībā ar šo ir jautājums, kāpēc tavuprāt veidojās šis mīts, kad epilepsija beidzās ar 18 gadiem, un kāpēc daudziem arī epilepsija turpinās un nevar izārstēt? Es domāju, ka vispār sabiedrības zināšanas, veselības pratība un zināšanas par veselību ir diezgan ar trūkumiem, teiksim tā, tajā skaitā par epilepsiju. Mēs te ar studentiem pirms pāris gadiem veicām tādu aptauju par Latvijas sabiedrības zināšanām un attieksmi pret epilepsiju. Un, tie secinājumi bija tādi, ka diezgan daudz cilvēki nezina, kā epilepsija izpaužās. Ja, teiksim, krīt un ir raustās krampjos, ja, to visi atpazīst. Bet, teiksim, tādas lēkmes, kas izpaužās ar sastingšanu, nereaģēšanu, kas var tikai 10-15 sekundes ilgt. Vai kas izpaužās ar īpatnējām sajūtām, vai ar automātiskām kustībām, nevis tādiem forsētiem krampjiem, bet šķietami mērķtiecīgām kustībām. Ka šādas lēkmes liela daļa cilvēku neatpazītu, ka tā var būt epilepsija. Otrs, ko mēs konstatējām, arī diezgan vājas zināšanas par to, kā palīdzēt cilvēkiem epilepsijas lēkmes laikā.
Jā, ir tāds populārs mīts, joprojām arī citur pasaulē eksistē. Latvijā uzskata apmēram 25% no cilvēkiem, ka epilepsijas slēgmes laikā jāliek mutē karoti. Jā, patiesībā tā karote var būt bīstama, karotes likšana gan tam cilvēkam, kam ir lēkme, gan tam palīdzētājiem. Var salauzt zobus, piemēram, tam cilvēkam, kas ir krampjos, savukārt, ja tur neuzmanīgi liek, var sakost pirkstus tam cilvēkam, kas to karot liek, un žokļi, kā zināms, ir stiprākie cilvēku muskuļi, un tur var iegūt nopietnas traumas. Tātad nekādā gadījumā. Lūdzu, nevienam neliekam karotes mutē. Precīzi, tieši tā. Un līdz ar to, ja mēs pat šādas lietas kā sabiedrība zinām diezgan vāji, tad tādas nianses, kurā vecumā biežāk kāda izpaudīsies, kādas formas, kurā vecumā, un tas būtu pārspīlēti prasīts no sabiedrības. Jā, es pilnībā piekrītu, ir jāsāk jau ar pirmajiem mītiem, kas sabiedrībā dzīvo, to laušana, un tad vēlāk var arī izglītot tālāk. Runājot par epilepsijas ārstēšanu, tā ir iespējama, tā nevienmēr ir diagnoze, ko var izārstēt, vai kura pazūd pēc 18 gadiem, kā arī, piemēram, manā gadījumā. Un tāpēc man ir jautājums, Basel, tev par VNS ķirurģiju. Un Latvijā tā notiek kopš 2017. gada. Ir jau daži pacienti, kas arī ir sasnieguši pieaugušo vecumu. Vai tu varētu pastāstīt mazliet vairāk par VNS implantu? VNS implantu, ja mēs padomājam, lai liktu tādu kā salīdzinājumu, viņš ir līdzīgs kā sirds stimulātori. Tad, ja ir kaut kāda problēmas ar sirds ritmus, stimulators strādā, nodrošina normālu darbību. Kas attiecas uz VNS, protams, man kā ķirurgam tas vairāk esmu izpildītājs, bet arī man ir jāsaprot reāli, kā viņš strādā, lai es varu arī saprast pēc būtības, kā pareizi var likt, nesabojājot viņu, nesabojājot pašu organismu. Tad viņam ir divas daļas. Viens ir tas elektrods, jeb vads, un otra daļa tas ir tas ģenerators, ko mūsu ikdienas valodā mēs saucam par bateriju, kas īstenībā nav pareizi, jo baterija ir tikai daļa no tā aparāta. Ģenerators ir tas, kas izveido tādu impulsu, jeb elektrisku stimulāciju, un vads ir tas, kas pēc būtības ved to vai aizved vai novirza to stimulācijas strāvu līdz mērķim. Šādā gadījumā mērķis ir viens no mūsu nozīmīgākajiem nerviem. Viņš ir nozīmīgāks ar to, ka reāli viņš ir vajadzīgs dzīvībai. Mēs zinām, ka viņam ir vairākas funkcijas. Daļa no rīšanas funkcijas ir tā saucamā aizrīšanas aizsargu mehanizms. Viņš ir saistīts ar citu nervu klepus refleks, elpošanas frekvenci, sirdsritmu, tas regulēšana, arī viņam pat tālāk viņš līdz kuņģa skāba izdales tas kontrolēšanas. Tieši tāpēc viņš ir ļoti nozīmīgs. Un mēs zinām, ka arī nervu bojājums ir ļoti bīstams šādā gadījumā. Tur nav tikai mazā funkcija, bet tur varētu būt pat dzīvībai draudoša funkcija. Tieši tāpēc tad, kad mēs implantējam, mums ir jāzina ne tikai tā anatomija, bet arī ir jāpārzina pēc būtības, cik ir nozīmīgs, jo mums nedrīkst būt pavirši mūsu darbu. Tad, kad mēs liekam operācijas laika, mēs implantējam to aparātu, tad mēs nodrošinājam pirmkārt, lai aparāts labi ieguļ iekšā zemāda, kaut kāda ļoti ērtā kabata, tā, lai nespiežās caur ādu, lai nespiež citās struktūras, lai neizraisa kaut kādu izgulējumu. Un elektrodam ir jābūt
pārliecinoši labi aptītam apkārt nervam. Un tas ir tīri tā, lai mēs nodrošinājam pirmkārt, ka impulsi no ģeneratora līdz nervu ir netraucēti, un taisni otrādi, jo ģeneratora funkcijas, viena no tām funkcijām ir tā, ka viņš atpazina sirds darbību, un viņš apmēram var saprast, kad sākās, piemēram, lēkmi, un mēs nepaspējam jau apstādināt to lēkmi, tad viņš atpazina pēc sirds darbība, kad ir ļoti pātrināta sirds darbība, ka tas nav dabījis, kā pātrināta sirds darbība, piemēram, pie slodzes, un tad viņš pārslēdz savās funkcijas, tā saucamā ārpus režīma, lai viņš varētu apstādināt. Ja mēs domājam par mehanizmu, daudz kas nav zināms, bet mēs zinām, ka viņš darbojas tieši ar tiem savienojumiem starp nozīmīgiem centriem, gan smadzeņu stumbra, tas ir no kurienes iziet tas nervs, gan arī tie dziļie kodoli, kas atrodas smadzeņu centra tajās lielās puslodēs. Tur tie savienojumi ir sarežģīti, tādi tīklojumi, kur joprojām mēs vēl pētam un atrodam tādas, teiksim, saistības, piemēram, starp vienu vai otru centru, kas varētu būt nepieciešama epilepsijas ārstēšana. Un tad, kad, piemēram, notiek lēkmi, tad tur tie centri, kas varētu būt saistīti, ir iespējams arī, kā mēs sakam, izraisīt tādu triecienu, ja tāds blokējošs impulss. Ka, ja mēs laicīgi dodam impulsu, tad ir iespējams nomākt to saucamu nepareizu epileptisku impulsu, un šādā veidā mēs varam apstādināt. Kā atšķirās, protams, no radikālā ārstēšana, mēs zinām, ka tur ir dažādi veidi. Tas, kas ir ārstējams ar skalpels, un tas, kas, diemžēl, ar skalpeli mēs nevaram ārstēt tīri, tāpēc, ka tur ir vairākas vietas, kur izcelās impulsi, neskaidra vieta, kur izcelās vitālās vietas, kur mēs nedrīkstam griezt, jo mēs varam tad izraisīt lielāku bojājumu nekā palīdzētu. Un šādos gadījumos mēs varam tad piemērot, protams, mēs kā ķirurgi nevaram vienkārši pateikt, kuram ir piemērots un kuram ne. Tas ir reāli komandas darbs, tas ir pēc ilgā izmeklēšana, rūpīga izmeklēšana, un kad mums ir pārliecības, ka tiešām šeit nav viena vieta, kur mēs varam ar skalpeli izārstēt, tad mēs secinājam, ka, lai var samazināt tās lēkmes un samazināt lēkmju ietekmi, jeb draudējumu cilvēka veselību, tad mēs varam piemērot šitā funkciju. Jā, paldies, Basel, jo es vienmēr esmu censies izskaidrot cilvēkiem, paskaidrot, kas īsti ir iekš man ķermeņa, kā tas VNS strādā, kā šie stimuli cirkulē pa manu ķermeni, kā arī, protams, vēl ir arī magnēts, var tiešādē redzēt, un jā, jo tas ir tāds, no vienas puses biedējošs process, bet es personīgi no savas pieredzes varu teikt, ka pēc gada es esmu ļoti laimīga, kad es saņēmu drosmi, un arī, kad ir šādi neiroķirurgi, kā Basels, kas spēj arī kādā ziņā emocionāli atbalstīt tajā visā procesā, jo tas nav vienkārši lēmums. Un tas ietekmē arī, protams, vispārējo tavu atlikušo dzīvi, jo tas ir aparāts uz mūžu. Bet ja mēs noejam mazliet no tādām sarežģītākām tēmām, tad Juģi, jautājums tev par ārstēšanu un medikamentiem. Kā var izvērtēt kuros gadījumos, kā vispār ar jauniešiem bērniem komunicēt par medikamentiem, jo es, piemēram, atceroties sevi, man bija ļoti grūti atcerēties iedzert laikā medikamentus, bija jāliek modinātāji, kā veidot šīs sarunas gan ar vecākiem, gan ar bērniem, protams, tas ir komplicētāk, jauniešiem, kā viņiem vērst šo uzmanību, cik ir nozīmīgs tas, ka tu iedzer šīs zāles laikā, katru dienu, un ka tas tomēr ietekmē tu ikdienu.
Jā, ļoti sarežģīts un plašs jautājums. Ja mēs runājam vispār par epilepsijas ārstēšanu, tad laikam ir jānosauc visas šīs metodes. Ir pamatā 4 ārstēšanas metodes, kas ir medikamenti, kas ir zelta standarts, kas ir piemērots lielākā daļai cilvēku. Tad ir speciāla diēta, ko sauc par ketogēnu diētu. Tad ir šī klejotāja nervu stimulācija, jeb BNS. Un tad ir ķirurģija, kur mēs ceram epilepsiju atrisināt pilnībā. Un jāsaka, ka pēc būtības visas šīs metodes strādās tikai tad, ja cilvēks sadarbosies. Jā, šī līdzestība, saprašana par to, kāpēc mēs to darām, kādi mūsu ārstēšanas mērķi, ko mēs varam sasniegt, ko mēs nevaram, tas ir ļoti būtiski. Un droši vien tās pieejas atšķirās, bet vismaz es savā praksē mēģinu, cik man tas sanāk, cik nesanāk, bet vairāk balstīties uz to, ka maksimāli izskaidrot, kā strādā medikamenti, kāpēc mēs to dodam, ko mēs iegūstam, ar ko mēs riskējam, un ko mēs darām, ja mums nav efekts, vai ja mēs saņemam tādus efektus, ko mēs neesam gaidījuši, piemēram, blaknes. Bet, tajos gadījumos, kad medikamenti labi strādā un ir labi panesami, tad laikam ir relatīvi vieglāk. Tad, protams, pastāv risks, ka es vienkārši aizmirstu, ja, un tad tās stratēģijas var būt dažādas. Ir gan aplikācijas telefonā, kas var atgādināt, vai tam ir vai ieradumu maiņas, dažādas stratēģijas. Ja. Tad ieradumu maiņa, jauna ieradumu veidošana arī sava veida zinātne. Un tas, kas tiek ieteikts, lai izveidotu jaunu ieradumu, ir viena no tādām, manuprāt, efektīvākām stratēģijām pielikt šo jauno ieradumu klāt kādam jau eksistējošam, kas labi funkcionē. Un tā kā zāles parasti ir jādzer 2 reizes dienā, no rīta vakarā, tad mēs varam, piemēram, savienot zāļu dzeršanu ar rīta vakarā higienas rituālu, vai zobu tīrīšanu, vai dušā mazgāšanos, vai kāds, kuram ir tas mošanās rituāls un gulētiešanas rituāls. Un ir tādas arī speciālas kastītes, ko var nopirkt, kur jau sadala, piemēram, visai nedēļai. Un tad citreiz cilvēki aizmirst, vai es iedzēru, vai es neiedzēru. Un tad iedzert vēl vienu, tas ir risks, ka deva būs par lielu. Jā. Neiedzert, risks, ka devas nebūs un varbūt lēkme. Ja? Tad tāda viena no stratēģijām, kas saliek jau visai nedēļai, un tad tu redzi, kura nedēļas diena, rīts, vakars, un tad redzi, vai tā tablete tur ir, vai tās tabletes tur nav. Tāda vēl stratēģija, bet nevienmēr ir vienkārši. Jā, protams, epilepsija nāk klāt bieži vien dažādi psiholoģiskas, emocionālas lietas, bezcerība. Man nekas nepalīdz, tam visam nav jēgas. Bet mazai arī tāda speciāla zāļu nedzeršana, jā, kā reakcija uz šo smago situāciju. Nav vienkārši. Vienkārši noteikti nav. Tu varbūt savu pieredzi pastāstīt, kā tu ar to mēģināji tikt galā. Jā, es domāju, tā kā tas sakās, ka man bija 12 gadi, tad, protams, pirmie iesaistītie bija mani vecāki zāļu atgādināšanā, bet, protams, kā jebkuriem cilvēkiem, kā arī bērniem, kaut kādā ziņā mums katram ir sava dzīve, un tu esi skolā, un tu esi atkal citā vidē, un tur atkal varbūt nebija, es pat neiktu, netik pretīm nākoši, bet tur nebija pretīm nākoši pret faktu to, ka man ir epilepsija, un tad atkal šīs te lēkmes, kuras ir bez samaņas zuduma, šīs te nosaucamās mazās lēkmes, kuras man notika skolā, tad arī tur bija komplicētas attiecības skolā, bet es lēnām sāku ieviest kastītes, un tas bija viss, man liekas, tāds veiksmīgākais atradums, par ko es iepriekš nebiju dzirdējusi, un par ko es dzirdēju no Amerikas Savienotajām valstīm, ka pacienti lieto šīs kastītes, un tad tiešām ir tie momenti, kad tu aizmirsti, un tu nevari atcerēties, vai es iedzēru, vai es neiedzēru. Un tu pasties kastītē, un tev uzreiz viss skaidrs. Un arī, tas arī, ko tas, ja tur arī var veidot tādu radošumu, jo tu vari to kastīt arī, izkrāsot, sazīmēt kaut ko virsū, salīmēt, un ka tu arī pieliec, tomēr, ka tev ir tā slimība, un tu esi bērns vai jaunietis, bet tu meklē, un tev arī vajag šo atbalstu no apkārtējiem kaut kādā veidā, kā atrast šos te veidus, kā
sadzīvot. Un pieminot skolu un varbūt manu netika veiksmīgo sadzīvi ar skolu, sākotnēji, kad man arī tika diagnosticēta epilepsija, varbūt tu vari padalīties, kā tev praksē, kā mūsdienās ir, man vairs nemācīties skolā, kā ir šobrīd? Jā, mūsu sabiedrībā joprojām ir daudz mītu un aizspriedumu, jāsaka godīgi. Latvija nav vienīgā attaisnojumam. Jā, epilepsija nav populāra slimība. Tas ir droši vien savā ziņā vēsturisks mantojums, jo slimības kādreiz vairāk vai mazāk tika skaidrotas caur reliģisko šo prizmu. Kristietības tātad rietumu tradīcijā epilepsija bija ļauna gara iemiesošanās, kurš tevi rausta. Jā, un tad zināmā mērā to varēja ārstēt ar nožēlu, ar grēku nožēlu. No šiem laikiem, kas nav nemaz tik seni, jā, tā attieksme pret epilepsijas cilvēkiem nav tik pozitīva. Mūsdienās tas tiek mēģināts mainīt, bet nemaz netik veiksmīgi. Ja? Pirms dažiem gadiem Starptautiskā pretepilepsijas līga mēģināja atrast epilepsijas vēstnešus katrā valstī, kādus sabiedrībā zināmus cilvēkus, kas varētu būt kā zināšanu atpazīstamības, epilepsijas atpazīstamības sejas būt vēstneši, un nemaz tik labi neveicās. Mana pieredze arī ir ļoti labi jāatzīst. Jā, man vecāki stāsta, ka gan bērndārzā, gan skolā, piemēram, skolotājs jau ir saskāries, jau zina, ko darīt, un pilnībā ļauj bērnam integrēties, bet man ir bijusi arī ļoti, ļoti negatīva pieredze. Jā. Es esmu dzirdējis no vecākiem, ka skolas direktors pasaka, manā bērnā neviens ar epilepsiju nemācīsies. Manā skolā, jā, tad pirmkārt jau mana skola, jā, kas arī ir savdabīgs jēdziens. Jā, skola nav direktora skola. Kam pieder skola? Jā, kam pieder skola, jā. Otrs ir, nezinot par to cilvēku, tikai spriežot pēc vārda epilepsija, jau uzreiz ir noraidoša attieksme. Man ir bijis arī bērni, kurus uzzinot, ka ir epilepsija, viņus faktiski neiesaista nodarbībās bērndārzā vai skolā, piemēram, sportā. Tu sēdēsi sporta stundās malā, arī nepainteresējoties, kādas ir lēkmes, cik bieži ir lēkmes, vai tās lēkmes ir traucējošas. Jā, tāda neinteresēta attieksme. Ja, laikam jāpaskaidro uzreiz. Nezinu, vai visi zina, ka epilepsija tā nav viena slimība. Epilepsija drīzāk ir slimību grupa. Jā, un ir ļoti smagi noritošas epilepsijas un ļoti viegli noritošas epilepsijas. Un dažreiz mums pat nevajag nozīmēt vispār ārstēšanu. Un mēs redzam pēc tā, kādas lēkmes, kad sākās, kas ir izmeklējumos. Mēs varam pateikt, ka ar lielu varbūtību tās būs dažas lēkmes dzīves laikā, vieglas, un vispār medikamentus nevajag, un tas pats no sevis atrisināsies. Un vēl mēs varbūt no mītiem un aizspriedumiem, arī no studentu aptaujas, es varu teikt, ka rezultāti par attieksmi bija diezgan labi. Reti, kurš teica, ka piemēram nevēlētos romantiskas attiecības vai ka izstumtu no ģimenes vai ka negribētu kopā strādāt, ļoti reti tādas atbildes. Bet kas viens ļoti tāds noturīgs aizspriedums par autovadīšanu. Ja, jo ir Eiropas Savienības regula, ja cilvēkam gadu nav lēkmes, tad ir atļauts vadīt automašīnu. Vai mācīties vadīt automašīnu, piemēram, no 16 gadu vecuma. Un tomēr 40% mūsu aptaujā cilvēku uzskata, ka arī tiem, kuri ir šajā medicīniskā grupā, kuri drīkst vadīt automašīnu, tomēr to nevajadzētu darīt. Un kāpēc ir tieši šis gads bez lēkmēm? Ir pētījumos pierādīts, ka tas risks izraisīt avāriju šādam cilvēkam, kam gadu nav lēkmes, vadot automašīnu, ir apmēram tāds pats, kā tam cilvēkam, kas ir iznācis tikko no autoskolas, tikko nolicis eksāmenu ar visām savām prasmēm. Ja? Un ja šis risks ir vienāds, tad nav godīgi diskriminēt to cilvēku, kam tas ir veselības stāvokļa dēļ. Tā kā jā, mums ir daudz, kas darāms sabiedrības izglītošanas jomā.
gan kā atpazīt epilepsiju, gan arī kā iesaistīt cilvēkus normālā dzīvē, gan arī par ārstēšanu, par pirmo palīdzību, daudz ko darīt. Jā, paldies. Man jautājums, Basel, tu ikdienā redz ļoti daudz smadzenes. Nu, ja mēs tā statistiski vidēji, vairāk nekā es. Bet epilepsija, kur viņa rodās, kāpēc viņa rodas, vēl joprojām nav zināms. Ir kaut kādi minējumi, iespējami. Tas ir pēc būtības jautājums, ko es droši varu pateikt, ka ticamāk man tas saucamais atbildes, ja, teiksim, es parādīšu tās smadzenes un es uzjautāšu, piemēram, ok, parādi man, kur varētu būt tas, kur sākās epilepsija, tu man pateiksi, uzreiz random, kurā zona, es pateikšu, jā, tur točno. Un tas ir tīri saistīts ar to, ka to nevar redzēt ar aci. Ja mēs skatāmies, piemēram, protams, ir tādas, kur ir sekundāras epilepsijas, tad tas nozīmē, viņi nav tas pamat cēlonis, tas nav tas, bet tur varētu būt, teiksim, veidojums vai bojājums, to, ko var redzēt, kā atšķirās smadzenes. Bet tā ir viena mazā grupa no tiem ārstējamiem veidiem. Viens no tiem ķirurģiski ārstējamiem veidiem, it kā var redzēt, ka tur ir izmaiņas magnēta, minimālas, bet, kad mēs attaisām smadzenes, mēs ar acis neko nevaram atšķirt. Smadzenes izskatās identiskas, tā perēkla zona, tāpat kā veselā zona. Vēl otra lieta, kas varētu atšķirties, ir tā, ka mums ir to, ko mēs saucam par magnētu negatīvi. Tad sanāk tā, ka magnēts izskatās pēc normālas smadzenes, bet mums ir aktivitātes tāpat, un mums ir aktivitātes, kas ir koncentrētās vienā zonā. Jautājums ir, kur tieši, ja mēs neredzam perēkli. Vēl pie tā, ne jau viss ir jāārstē tā, kā mēs redzam izmaiņas vai neredzam izmaiņas, jo faktiski tā, ka mēs zinām, ka daži veidojumi, piemēram, kur redz izmaiņas magnēta, bet tā zona, kas izraisa epilepsiju, ir tieši blakus tam, nevis tajā pašā zona, vai tieši viņi varētu būt tajā pašā zona, un vēl bišķitin tālāk tur, kur ir normālas smadzenes. Visādi veidi mēs esam redzējuši. Tieši tāpēc, ja mēs pajautājam, kā mēs varam redzēt, es varu pateikt droši, mēs nevaram redzēt, bet mēs varam izmeklēt un atrast. Un tas ir tur, kur piespēlē tieši funkcionalitāti. Tur, kur ir, kad mēs izmeklējam operācijas laika, tas ir tāpat izmeklējums, kā mēs taisam elektroencefalogrāfiju, tikai mēs pieliekam to elektrodu taisni uz smadzenēm, un ne tikai tā, bet arī mēs skatāmies blakus, jo, piemēram, pie konkrētā zona, mēs varam, piemēram, pateikt, ok, ir, bet mums ir jāskatās, vai tālāk par tā zona tomēr ir vai nav. Jo mums ir bijuši gadījumi, kad mēs izgriežam tur, kur izskatās tāda vainīga vieta, uzliekam, teiksim, apkārt mala, skatāmies, šeit nav, uz priekšu, tomēr vēl ir. Neskatoties to, ka pēc izmeklējuma mums tomēr viss ir izvākts. Un tieši tāpēc mēs vienmēr koordinējam spēkus kopā ar Dr. Strautmani. Jurģis vienmēr jau pacietīgi gaida, kamēr mēs čammājamies. Kā es jau saku, ķirurģija nav sprints, tas ir maratons. Ir jāpabeidz distanci, nevis ir jāpabeidz ar ātrāku laiku. Bet, protams, viņš pacietīgi gaida un pēc tam pasaka, ok, Jurģi, perēklis it kā teoretiski ir ārā. Tagad skatāmies praktiski. Un tad mēs atkal liekam no visām malām, skatāmies, ir aktivitātes, nav aktivitātes. Ja ir, tad ok, viņš atpūšās nedaudz, klausās mūzika, kamēr mēs darbojamies, un tad tālāk. Protams, mūzikas izvēle ir mana vaina, vienmēr nav tik atbilstoša viņa gaumē, bet katrā gadījumā viņam ir ļoti liela pacietība šādā ziņā, un mēs nepabeidzam operāciju, kamēr mums nav pārliecības, ka viss darbs ir izdarīts. Jā, tomēr interesanti ir dzirdēt arī šādus kaut kādā ziņā ieskatus
ikdienas, jo man personīgi arī kā pacientē, jo šī informācija ir maz, daudz pieejama citās valodās, ne latviešu valodā, un tomēr ir kaut kāda arī, man personīgi vairāk izprotot epilepsiju, ir veidojusies kaut tādā ziņā drošības sajūta, arī izprotot smadzenes, izprotot to, cik sarežģīts tas viss ir. Un arī dodoties pie ārsta, arī izprotot to, ka bieži vien ārstam nevienmēr ir pareizā atbilde, un ka tas ir tāds meklējumi, mēģinājumi, un tās ārstēšanas metodas mainās un attīstās. Un tāpēc arī jautājums, kad es domāju, ka tā epilepsija katram sākas un iemesli ir ļoti, ļoti dažādi, bet jautājums abiem, kas vēl sākt, kā jūs prāt ar to, ka tomēr ir šie tā aizspriedumi? Ir vēl joprojām šīs te stigmas, ar kurām es arī personīgi varu teikt, es saskaros vēl joprojām ikdienā. Kā mēs varētu, kaut arī šeit, piemēram, bērnu slimnīcā, sākot ar bērniem un jauniešiem, veidot vidi, kurā izlaist bērns un jaunieši, ka tomēr ar to pārliecību, ar to drošību, kad jā, ir epilepsija, ir šī diagnoze, bet dzīve neapstājas un dzīve ir iespējama citādāka varbūt, jo es noteikti varu teikt to, ka man dzīve ir citādāka un bieži vien ir jāsadarbojas ar epilepsiju, lai dzīvotu un pilnveidot savu dzīvi, bet kā mēs varētu sākt ar bērniem, jauniešiem? Es droši vien gribētu pārķert šo jautājumu. Pirmais, vispār, ja mēs runājam par pasaules aktualitātēm, tad ļoti liela aktualitāte, un kas nav sena, un tas ir pārsteidzoši nesena, godīgi sakot, tā ir pacientu iesaiste dažādu lēmumu pieņemšanā par to, kādus pētījumus veikt, kā veikt pētījumus, kādus rezultātus skatīties, kas ir nozīmīgi, kas nav. Ja mēs šobrīd skatāmies, reizi gadā notiek liela epilepsijas kongress, viens ik 2 gadus pasaules epilepsijas kongress un ik 2 gadus Eiropas. Būtībā sanāk katru gadu viens. Un pēdējos gadus šiem kongresiem ir 2 prezidenti. Viens ir ārsts, otrs ir pacients. Un arī mēs skatāmies Eiropas Savienības grantu, teiksim, tā ir nauda, ko piešķir caur Eiropas Savienību dažādu zinātnes projektu veikšanai. Tagad viens no kritērijiem obligāti ir, ka šajā projekta izstrādē jābūt iesaistītiem pacientiem, plus pacienti vai pacientu pārstāvi vecāki piedalās arī projekta izvērtēšanā. Un tas, manuprāt, ir ļoti, ļoti būtisks ceļš, lai ārsts saprastu vairāk pacientu un lai pacients vairāk saprastu ārstu. Arī, teiksim, manuprāt, tas arī ļoti būtiski arī pacienti piedaloties šajos zinātniskajos kongresos, saprot, par ko mēs runājam, kas ir iespējams un kas nav iespējams, jo dažreiz tās gaidas ir ļoti nereāls. Vienkārši šobrīd tā zinātne var izdarīt to, ko var, un ir kaut kādi ierobežojumi. Bet arī pacientu organizācijām šobrīd ir ārkārtīgi liels spēks, ir dažas jau finansiāli ietekmīgas, kuras ir spējušas piesaistīt finansējumu dažādu ziedojumu veidā, kuras ir pacientu organizācijas arī spējuši nofinansēt dažādus pētījumus, kur jau ir reāli zinātnes sasniegumi un iegūmi. Tā kā, manuprāt, tas ceļš pasaulē ir diezgan labi iezīmēts, ko mums arī vajadzētu Latvijā vairāk attīstīt. Tas ir cilvēku ar epilepsiju un ārstu, kas strādā ar epilepsiju, kopīgi pasākumi, kopīgi plāni, kā strādāt pie kādiem projektiem, pie kādām tēmām. Tas būtu viens. Ja mēs runājam par bērnu slimnīcu, tad mums ir 2 labas iniciatīvas. Ir sabiedrības informēšana, tas ir portāls Vesela Pasaule LV, kur ir dažādā formātā pieejama informācija, ir gan tekstu veidā, gan video veidā, gan infografiku veidā. Par epilepsiju tur arī ir pamata informācija, tā noteikti iespējams papildināt. Laikam ejot tāds arī notiks.
Arī šis raidieraksts kā sastāvdaļa, jā, tas noteikti ir jāturpina arī raidierakstu veidā to izplatīt. Plus vēl brīnišķīga iniciatīva pēdējo, laikam, pusotru gadu ir projekts, tātad atbalsts bērniem ar smagām slimībām. Epilepsija, tā skaitā, ir smaga slimība. Tad mums ir multidisciplināra komanda, ko mēs varam piesaistīt, kur ir sociālais darbinieks, psihologs, ārsti pēc vajadzības tiek piesaistīta, vai kapelāns arī varbūt tik iesaistīts. Tad sniegt šo psiholoģisko, vai varbūt arī ne tikai psiholoģisko, arī kaut kādu sociālu, organizatorisku atbalstu. Tieši sadzīvot ar smagām slimībām, tā skaitā ar epilepsiju. Tad šādu iespēju arī mēģinam izmantot. Es ceru, ka tas būs ne tikai projekta veidā uz īsu brīdi, bet tas būs kā patstāvīga iespēja. Jo daudziem bērniem tas ir tiešām palīdzējis. Un, tieši ārsta vizītes ir īsas, koncentrētas, fokusētas. Bieži vien tajā brīdī nedzird, un cilvēks iziet pa durvīm, daudz ko ir aizmirsis, daudz ko nav uztvēris, un tad ir daudz dažādu jautājumu. Un mēs vienmēr mēģinām epilepsijas cilvēkiem nodrošināt tātad iespēju atgriezeniskai saitei, vai e-pasta veidā, vai telefoniski iespēju sakomunicēt, uzdot tos papildus jautājumus, ko daži ģimenes izmanto ļoti labi, aktīvi, dažas mazāk. Lauks uzlabojumiem ļoti plašs, bet es domāju, ka tā virziena ir šī informētība, kopīga sadarbība, kopīgi lēmumi par to, kas ir svarīgi, ko ieviest, ko varbūt var atlikt. Un šīs dažādas atbalsta programmas, kas arī pašvaldības varētu kaut ko darīt vairāk. Ir dažādas atbalsta programmas pašvaldībās, bet varētu būt vēl. Tā varbūt īsumā, nezinu, varbūt Masals var papildināt. Piebilstot, ja mēs domājam par to, viena no tām stigmām, kad mēs runājam par epilepsiju, ir tā, to, ko mēs skatoties no malas, ir tā, ka tas cilvēks, tas pacients, vai tas ir bērns vai pieaugušais, viņš tiek atdalīts, viņš ir atsevišķā grupa, un galvenais mums ir jācenšas, viss tā ārstēšanas ir tā, lai cilvēks ir integrēts, lai viņš var darīt to pašu, ko jebkurš cilvēks var darīt, lai viņš var dzīvot veselīgi. Tad, ja mēs vienkārši neatļaujam viņu sportot, kad viņam reāli ir vajadzīgs sports, lai viņam ir veselīgs ķermenis un tā tālāk, tad tas ir bijis nepareizi. Un tas pats, piemēram, kad mēs piesaistam viņu lēmumos, galvenais, vislielākais varbūt noteicējs ir, cik daudz atbalsts viņi saņem. Tas varētu būt no ģimenes, kā tavā gadījumā tad no vecāka puses, bet arī tur pēc tam tuvi draugi un tā tālāk. Un jo vairāk viņi saprot reāli, ka tad, kad nav tās laikmes, Bernadeta ir Bernadeta, tā nav kaut kāda cita planetietis, tā nav kaut kāds bubulis reāli, viņa nav jābaidās un no viņas nevar noķert neko sliktu reāli. Tas ir ļoti skaista būtne, ļoti foršs cilvēks ar foršu dvēseli un īstenībā neatšķirās nekādīgi no cita cilvēka. Un, protams, tur ir tādiem, kuriem ir smagāka gaita, viņam ir ierobežojumi, bet tas nenozīmē, ka mums ir pilnīgi jāierobežo tādas, aktivitātes. Viņš drīkst iet paspēlēties ar bērniem, ja tas ir droši viņam un droši bērniem un tā tālāk. Viņam nav pilnīgi jāatdala. Tad ideiski, ja mēs varam izskaidrot sabiedrībai, protams, tur ir dažādas programmas, kā Jurģis ir minējis, bet arī tas ir cilvēkiem ir jāsaprot, jo mēs varam darīt, mēs varam būt iniciatori, bet tas ir cik pieņem cilvēki. Ja cilvēks skatās, ka mēs runājam intelektuāli un tā nedomās reāli, ka Bernadeta kādreiz ir bijusi zem skalpeli dēļ epilepsija un ka viņa slimojusi no 12 gada vecumā. Viens arī no zināmiem faktiem ir ar lielāku varbūtību, piemēram, Van Gogh ir slimojis ar epilepsiju. Un tas arī izpaužās viņa gleznām, tāpēc, ka viņam ir bijis vairāk akcents ar dzeltenu krāsu, kas varētu būt viena no tām saucamām iespējām
traucējumiem, ko rada epilepsija. Bet, protams, viņš vispār ir jau fantastisks cilvēks, viņš ir jau fantastisks mākslinieks, tikai viņš nav saprasts tajā laikā. Man liekas, brīnišķīgi tu uztvēri, aktualizēji šo tēmu, un par sportu tu brīnišķīgi uztvēri, jo ir pētījumi, kas liecina, ka cilvēki ar epilepsiju, kas sporto, tiem ir labāka lēkuma kontrola nekā tie, kas nesporto. Un arī peldēt drīkst cilvēki ar epilepsiju, ja, kas arī bieži vien ir tāds aizspriedums, ka nedrīkstētu. Protams, ja tā ir atklāta ūdens tilpne ar tumšu ūdeni, ar iespējamām bedrēm, ar straumēm, tad tas ir atļauts tikai ar vesti, bet ja tas ir basēns, caurspīdīgs, kur blakus ir glābējs, tad riski ir ārkārtīgi zemi. Bet varbūt to arī no savas pieredzes pastāstīt. Varbūt tev ir kādas īpašas sajūtas un atmiņas par šo socializāciju. Jā, pirmkārt, paldies. Paldies par cilvēciskumu. Jo tas, manuprāt, tad, kad es gāju pirmajiem gadiem cauri ar epilepsiju un mācījos vispār saprast savā apziņā un arī vēlāk esot jaunietim un ķerot visu pasauli. Tas trūka šī cilvēcība, trūka tas, ka tieši tā, es esmu vienkārši cilvēks, tieši tā es neesmu ciplanētietis, vēl nav pierādīts. Bet, jā, un ka mēs esam vienkārši, ka cilvēki ar epilepsiju dažādās formās arī ir, vienkārši cilvēki, tieši tāpat kā visi mēs, un tieši tāpat kā mums visiem ir kaut kādas, individuālās, es pat teiktu, tādas personības iezīmes, kuras vienkārši mūs padara citādākus, un jā, dažkārt man vajag, kaut kādu lielāku atpūtu pēc kaut kā, vai piemēram arī tieši minēja peldēšanu. Es pēdējos 2 gados esmu sāku aizrauties ar peldēšanu augstumā, būšanu ronim, un tas bija grūts ceļš, tieši tāpēc, ka ir šī ūdens tilpnes, ir neredzamas vietas, ir šie āliņģi, kas ir milzīga bedre, un kā tad šo varbūt manu vēlmi vai aizrautību to darīt, un arī pamanot to efektu, ka tas palīdz kaut kādā ziņā, un arī īstenībā ar vāgus nerva implantu stimulāciju, kā veidot šo sadarbību ar apkārtējiem, ar draugiem, kā iesaistīt viņus šādās aktivitātēs, lai ir blakus cilvēki, jo, protams, nevienmēr tu visur vedīs kādu personīgo glābēju vai vēl kaut ko un atrast kaut kā šos veidus, kā sadarboties, bet, man liekas, ir ļoti man personīgi ļoti skaisti dzirdēt to, ka ir šis psiholoģiskais atbalsts un ka tas ir ne tikai pašam pacientam, bet ka tas arī ir ģimenei, ka tas arī ir brāļiem, māsām, radiniekiem, jo man arī ir 2 lieliski brāļi, viens jaunāks, viens vecāks, un es nemaz nespēju iedomāties, kā tas bija pieredzēt pirmo laikmi, kā tas bija uzaugt ar kādā ziņā nepārtrauktu uztraukumu, kas, es teiktu tā, ka cilvēkam ar epilepsiju viņš pāriet kaut kādā brīdī un mainās, jo tu vienkārši saproti to, ka tas ir tavs ķermenis un tu nekur nevari likties. Bet otrs cilvēks var izvēlēties, vai viņš tev ir blakus, vai viņš aiziet, var teikt, blakus istabā un izvairīties no tā. Un tas ir tas lielākais, man liekas, kad jā, kaut kādā ziņā nebaidīties no tā, ka tas no malas var izstīties tiešām, kad kaut kādi varbūt gari tur arī dzīvo un nāk ārā, bet ka tas to cilvēku nesamazina un tās iespējas dzīvē arī nesamazina, jo jāpiedomā pie ļoti daudzām lietām, ka tev ir epilepsija. Arī, piemēram, tagad, kad man ir implants un kad teorētiski šie riski ir mazāki, man lielākās bailes bija atsākt braukt ar riteni un uzkāpt vispār uz riteņa. Ar visu ķiveru un visu pārējo, bet man bija šausmīgas bailes, jo, ja es nokritīšu, ja es sastīšos, jo arī mazajās laikmēs man brīžiem ir, kad man notirps pusi ķermenis, un, kā tas būs. Un, paldies
nezinu, pasaulē, kad ir šie cilvēki, kas redz cilvēciskumu, kas apmēram tā, kad man bija tāds jūtas, ka man bija atkal kaut kādi 5 gadi, kāds man stāv blakus, un saka, viss būs labi, viss būs kārtībā, un es ar savu ķiveri, un kā es sāku braukt, un tā brīvība, jo es saprastu to, ka cauri, dzīvojot ar šo slimību un mēģinot veidojot attiecības ar epilepsiju, svarīgākais ir atrast veidu, kā sajust brīvību iekš savu ķermeņa. Jo nepārtraukti tomēr tā slimība ir blakus esoša, un viņi tomēr kaut kādā ziņā paņem tavu ķermeni, un tev vairs nav kontrola par savu ķermeni, un tu nevari, tu vari pastāstīt visiem, bet tu nevari to savaldīt sev iekšā. Bet, kad tu sajūti kaut kādos šajos mazajos mirkļos šo te prieku, šo te brīvības sajūtu, tas kaut kas tāds, ko es novēlētu jebkuram cilvēkam atrast mazās kaut kādas lietiņas, kaut vai pieņemsim riteņbraukšanu, kas liekas tik ļoti sadzīviska lieta, kas ir ar visiem bērniem, jauniešiem, pieaugušajiem, atrast šīs mazās lietas. Bet man tāds svarīgs jautājums īstenībā, jo arī tagad man universitātē mācoties, kur Latvijas universitātē ļoti pretīm nākoši izturās pret epilepsiju, un es esmu ļoti priecīgi to, ka katrs lektors izprot un arī apzinās, ko nozīmē, kad auditorijā ir cilvēks ar epilepsiju un arī mani kursa biedri. Bet vēl joprojām ir liela neizpratne, ko darīt, kāda ir šī pirmā palīdzība. Mēs sapratām to, ka karotes nevajag bāzt un karotes vienkārši neaiztiekam tajā brīdī, kad redzam epilepsijas lēkmi. Bet bieži vien mēs nemaz sākumā nevaram izprast, ka tā ir epilepsijas lēkme. Kādi būtu ieteikumi, kā varētu sniegt šo pirmo palīdzību, kā viņi varētu izskatīties? Ļoti labs jautājums un svarīgs jautājums. Patiesībā tie pirmās palīdzības principi ir ļoti vienkārši. Nav nekāda raķešu zinātne. Tad viens no principiem tātad ir drošība. Ja cilvēkam sākas lēkme, viņš, piemēram, stāv. Nevienmēr tas nozīmē uzreiz krišanu. Tas kritiens var sekot vēlāk. Tad pirmkārt padomājam, kas apkārt cilvēkam atrodas. Vai viņš var uzkrist, piemēram, uz kaut kā asa, vai nokrist kaut kur no kaut kādām pakāpieniem un sasisties, vai kādos stiklos iekrist. Jā, tātad vai novācam apkārtni, vai palīdzam nogulties, ja cilvēks ir sadarbīgs. Nākamā lieta, ko vēlams būtu darīt, tas ir diezgan grūti, bet tomēr uzņemt laiku. Jā, jo lielākā daļa lēkuma beidzās 2-3 minūšu laikā, un šādas lēkmes principā reti, kad ir bīstams cilvēkam, izņemot traumu riskus, jā, tik no sava auguma nokrist. Bet ja lēkme turpinās ilgāk par šīm 2-3 minūtēm, 5 minūtes un ilgāk, tad iespējams, ka tā lēkme pati no sevis nebeigsies. Tas nenotiek bieži, bet dažreiz notiek. Un tad ir jāievada medikaments, lai šo lēkmi apturētu. Ja, ja jūs mākat šo medikamentu ievadīt, tad, piemēram, skolas medmās, bērndārs medmās to māk, vai vecākus mēs apmācam, viņi to māk, vai pats pacients. Tad var ievadīt tos medikamentus, ja tā lēkme ir ilgāk. Ja nemākam, tad mēs varam izsaukt ātro palīdzību, kas to izdarīs. Tā ir tāda lieta. Nu, un tad atcerieties to, ka lēkmes laikā cilvēkam ir sirdsdarbība, ir asinsrite un ir elpošana. Kaut arī varbūt elpošana ir neregulārāka. Varbūt, ka mēs redzam tādas saputotas iekalas mutē, bet ar to cilvēks neaizrījās lēkmes laikā, nenosmok. Jā. Tas, principā, cilvēks turpina elpot. Mēs varam, piemēram, ja viņam ir ciešāks krekls atbrīvot, piemēram, kakla apkaklīt. Mēs varam, ja cilvēks ir guļus, tad, piemēram, zem galvas kaut ko palikt, ja galva raustās, lai nesadauzās. Nu, un ja tie krampi beidzās, tad vēlams ir pagriezt cilvēku uz sāniem, jo ja tas kaut kas mutē ir pēc lēkmes, dažreiz ir vemšana pēc lēkmes, ar to gan var aizrīties. Ja, tad tajā brīdī, ka lēkme ir beigusies, tad mēs cilvēku pagriežam uz sāniem tā, lai viss, kas ir mutē, tek uz leju. Nu, noteikti nedrīkst neko dot ēst dzert, ja mums ir filmās ir tāds mīts un arī dzīvē cilvēku uzreiz nes ūdeni padzerties, ja. Ja cilvēks ir ar traucētu apziņu, kā tas bieži ir lēkmes brīdī, jūs viņam liesiet to ūdeni mutē, tad gan var aizrīties. Ja? Tā kā
To nevajadzētu, un arī to ēdienu dzert nevajadzētu dot neko mutē, kamēr cilvēks pēc lēkmes nav pilnībā atķēdzies. Ja? Jo pēc lēkmes, ja tā ir krampu lēkme kārtīgi, tad visbiežāk ir tāds nomākums, miegainība. Cilvēks var pagulēt, ja tajā brīdī arī neko ēst dzert nedodam, tad gaidam, kad cilvēks attapsies un tad. Kad jāsauc ātrā palīdzība noteikti, tad, ja nav zināms, ka cilvēkam ir bijusi epilepsija, tad pirmreizēja lēkme noteikti ir jāizmeklē. Tad, ja zināms, ka cilvēkam ir cukura diabēts, iespējams, ka tas ir saistīts ar sliktu cukura diabēta kontroli, un tur tas pats no sevis nepāries. Ja zināms, ka ir grūtniece, ja, tas var būt bīstami bērniņam un arī liecināt par nopietnām veselības lietām. Vai tad, ja šī lēkme ir bijusi ūdenī, piemēram, arī tad būtu tomēr drošāk ārstniecības iestādē pārbaudīties. Vai mēs redzam tādu izteiktu kādas traumas pazīmes, ja, tad arī, plus, ja šī lēkme ir bijusi ilgāk par 5 minūtēm, tad arī vajadzētu saukt ātro palīdzību. Tā kā redzams, ka nekas sarežģīts nav. Un arī mūsu pētījumi rādīja to, ka cilvēki gribētu vairāk zināt un labāk justos, drošāk justos, ja zinātu, kā rīkoties lēkmes laikā. Interesanti, man nesen runājām ar medmāsu mūsu nodaļā. Viņa saka, ka viņai pat neiroloģijas kursā pareiza atbilde bija karota likt, kā palīdzība epilepsijas lēkmes laikā, kas nemaz nav tik sen. Ja, tātad šie mīti ļoti, ļoti noturīgi. Jā, mīti ir esoši un dzīvo savu dzīvi. Bet šī palīdzība ir pavisam tiešām vienkārša un nav grūti aizmirstam. Un tas svarīgākais arī klausītājiem, kad, ja ir epilepsija, tad vismaz vienam uzticamības personam pastāstīt, kā palīdzēt. Vismaz pastāstīt to, kad ir epilepsija, jo es arī no personīgās pieredzes runājot ar cilvēkiem, ar pasniedzējiem, kad tas ir tas brīdis, kad viņi labprāt zinātu iepriekš, kad ir šī epilepsija, un tas viss ir kārtībā, un tu vismaz zinātu, kā tajā laikā reaģēt un kā palīdzēt. Nevis tad sākas satraukums un hauss un vispārējais. Atgriežoties vēl pie manis un pie manas iespējas pirms gada, jau mazliet vairāk kā pirms gada, iegūt vāgus nerva stimulātoru implantu. Es vēlējos jautāt, Basel, tev pēc savas pieredzes, jo, kā mēs zinām, kopš 2017. gada pastāv šāda ārstēšanas metode Latvijā. Viens ir viss fiziskās lietas un konsīlija un ārsta apspriešanas un viss, kas notiek līdz šī operācija, tiek nolemta un pieņemta kā iespējamība pacientam. Bet man jautājums vairāk par tādu emocionālo pusi. Tev kā ķirurgam un sadarbībai ar pacientu. Jo es labprāt vēlāk padalītos ar savu pieredzi, kā man tas bija. Bet es vēlējos jautāt tev, kā ikdienā tas ir strādājot. Ikdienā ir jāatcerās viena lieta, ka lai es varu palīdzēt, jo tā ir mana misija. Ja mēs tā padomājam, ir palīdzēt citus. Ja neijotās līdzi tam cilvēkam, tad tas nav iespējams. Ir jābūt tā, ko mēs saucam empātija. Tagad ir baigi forši tas vārds, kā mēs varam to aprakstīt. Divos vārdos vienkārši ir jāpadomā, tas, kas guļ zem manas skalpela, viņš nav gluži gaļas gabals reāli. Tur ir dvēsele, emocijas un arī ja ir negatīvās emocijas, tas ne tikai ir slikti man, jo es nevarēšu labi sadarboties ar viņu, kamēr viņš nejūtās droši, kamēr tas cilvēks nejūtās labās rokas, viņš nav spējīgs sadarboties. Viņš redzēs visus kā ienaidniekus vai visus kā draudus, bet arī mēs zinām, ka daudzās lietas ir saistītas, vai tas ir tikai veģetatīvās parādības, tas viss ir saistīts reāli ar emocijām un stresu.
varētu būt arī dažas, kā tieši emocijas ir tas triggers jeb tas izsaucējs priekš lēkmēm, tāpēc, ka tur tas varētu izsaukt tā saucamā impulsa vadīšana caur tiem centriem, kas ir cieši saistīti viens ar otru. Tiem saucamiem bazāliem kodoliem. Un tas var veicināt vai atvieglot, teiksim, impulsa vadīšanu caur tiem tīkliem, kas ir izveidojušies. Tieši tāpēc ir jāatcerās, ka ar cilvēku ir jādarbojas kā ar cilvēku, nevis kā ar preci, vai kā ar gaļas gabalu, vai tas, kā zem konvojeru ejam tālāk. Ne tikai tā, bet mēs zinām arī, ka cilvēks, kurš nejūtās labi, viņam ir paaugstināta jūtība pret sāpēm. Viņš jūt sāpes vieglāk. Sāpes, piemēram, salīdzinot no viena mazā brūce varētu būt normālam cilvēkam 1, 2 no 10, bet viņam pašam varētu būt 8, 9. Tas viss ir saistīts reāli ar to, ka viņš jūt vairāk tas sāpes. Un arī vienmēr varbūt tas ir vairāk manā praksē, kad es vienmēr stāvu un runāju ar to cilvēku, es vienmēr cenšos iztēloties, kas būtu, ja es būtu tajā pusē, ja es stāvētu un klausītos tās lietas. Tieši tāpēc es neatļautos pateikt cilvēkam to, ko es negribētu pašam dzirdēt. Un, piemēram, ja tas ir mazais bērns, man arī ir jājūt, jāsaprot, kā pasaulē aiz viņa acīm. Ne tikai man ir jādomā, ja tā būtu mans bērns, kā es gribētu, lai viņu ārstētu, tā arī ir jācenšas kaut kā saprast, kā viņš skatās uz manis. Ja es esmu tāds, teiksim, nopietns, biedošs un tā tālāk, viņš vienmēr aizsargāsies un viņš arī neatklās to, ko viņš reāli jūtās. Jo jāatcerās arī, lai varētu arī panākt labu ārstēšanu, tad ir jābūt tas saucam uzticami. Man ir jāstāsta viss pacientam, bet arī pacientam ir jāstāsta man visu. Un ja viņš man nepateiks, kad viņam sāp, es nevarēšu palīdzēt. Un tas ir tā. Un ja cilvēks reāli jūtās, ka, piemēram, ja tu ar mani sēž, tu jūties, tas ir gandrīz tā kā ar ģimeni vai ar draugiem vai kaut kas tam līdzīgs. Tur ir jābūt profesionalitāti, bet arī ir jābūt bišķīt tāds, jo mēs kā ārsti, mēs izlaužam to saucamo intimitāti. Mums ir reāli izmeklējot, ir jāpieskar to pacientu. Ir tieši tāpēc mums ir jābūt augstā etika, bet arī ir jābūt pēc būtībās empātija. Un tieši tāpēc, ja mēs varam intīmi, fiziski jau izlaust to barjeru, tad arī mēs varam nedaudz arī pat atļauties ne fiziski izlaust to saucamu barjeru, lai mēs varam viens otru saprast. Jā. Es varu teikt tikai paldies. Tagad jau arī pirms gada, jo mans operācijas stāsts, man liekas, man vienmēr palika sirdī ļoti, ļoti mīļš. Un arī kaut kādā ziņā saskaroties arī ar dažādām blakusparādībām, tieši tāpat kā medikamentiem, tieši tāpat arī implantam ir. Tas vienmēr palika kopā ar mani. Un es vēlētos arī ar to padalīties, kad mana pirmā reakcija viss tāda, manuprāt, tā ir mana visīstākā reakcija, kad iznākot no anestēzijas, kad es vēl biju operācijas zālē, man pirmais uztraukums bija par to, kad vai man ir bijusi lēkme, jo tā sajūta nākot ārā un lēnām pieslēdzot apziņu bija kā vienmēr pēc lēkmes. Un es atceros, kā Basels skatījās uz mani un saka, nē, viss kārtībā, bija operācija, viss ir veiksmīgi noritējis, viss ir labi. Un es sāku raudāt. Un es neesmu pat parasts cilvēks, kas raud tik ļoti. Un es sāku raudāt. Un tas, kā Basel tur reaģēts, tas tiešām tā kā sirdi savīļo vienkārši no iekšienes. Un saglabājot profesionalitāti, tu centies saprast, kur man sāp, kas man sāp, kāpēc es raudu. Un es tik tīri atbildēju, ka es esmu laimīga. Un, manuprāt, tas arī parāda to uzticēšanos, to atbalstu, jo arī
mēģinot arī medikamentus dažādas iepriekš, tā ir viena veida uzticēšanās ārstam, un, protams, operācija ir jau kaut lielāka uzticēšanās, un tajā brīdī, ka tev ir arī jāsaņem šī drosme pieņemt šo lēmumu, arī, ka tu esi pieaugušais, un kad tev, protams, ir atbalsta komanda, bet šis lēmums ir tavs, tad, man liekas, ir ļoti, tieši tā kā tu teici, būtiski šī sadarbība starp arī ķirurgu un pacientu, un ka tas nav tiešām gaļas gabals, bet ir šī cilvēcība, un arī, manuprāt, ir ļoti interesanti tas, kad arī skatoties uz epilepsiju un ārstiem un sabiedrību arī tagad, kad šīs attiecības starp pacientiem un ārstiem mainās, un kad arī vairs nav tas brīdis, kad pacients atnāk pie ārsta un saka, lūdzu, izārstē mani. Un visu, ko tas ņem uzliek uz ārsta. Un tad man būtu jautājums, Jurģi, tev, kā varētu iedrošināt pacientus jau šo uzticamību, drošības sajūtu, jo es domāju, ka tā ir ļoti būtiska arī šī emocionālā labbūtība epilepsijas pacientiem, kā no ārsta puses. Laikam tā ir vispār parādīt to, ka mēs varam, parādīt to, ka tas, ko mēs varam šeit, ir līdzīgi tas, ko var labākajās citajās valstīs nodrošināt. Parādīt ar labiem piemēriem, lai mums uzticās. Mums, protams, kā ārstiem jāsaprot arī, ka ir reakcija uz smagu slimību ir normāli, ka ir vispirms noliegums, tad ir dusmas, tad ir tirgošanās, tad ir skumjas, un tad ir pieņemšana, un iespējams, ka cilvēkam ir jāiziet cauri šīm visām fāzēm līdz tādai sadarbībai, pilnībā uzticoties. Katrs ceļš ir individuāls. Jā. Bet es laikam aicinātu epilepsijas cilvēkus vairāk runāt, vairāk stāstīt, lai mēs ārsti arī zinātu, lai sabiedrība zinātu. Jo man tā pieredze ir tie cilvēki, kas ir saskārušies ar epilepsijas cilvēku un zina, ka viņi saskārušies. Tiem gan attieksme, gan zināšanas, ko darīt, ir daudzkārt labākas. Un iespējams, ka daudzi cilvēki ir saskārušies ar epilepsijas cilvēkiem, bet to nekad nav uzzinājuši. Un tāpēc, varbūt, ka tu būsi labs piemērs, iedvesmot citus, vairāk runāt, vairāk stāstīt, un tad arī tie kopīgie lēmumi radīsies. Jā, es ļoti ceru, kad vismaz kāds, kas klausās, kuram ir epilepsija, kad sajūtīs šo es teiktu, ka tā ir īstenībā drošības sajūta, ka tu sajūti, ka tu vari runāt, ka tu vari atklāt runāt, ka tu vari arī sabiedrībā runāt un ar apkārtējiem. Es teikšu paldies šai sarunai, paldies Dr. Strautmani, paldies Dr. Vagve, un paldies, ka klausījāties radio ierakstu Vesela pasaule. Par epilepsiju uzticamu informāciju var atrast arī Bērnu slimnīcas portālā veselapasaule.lv.